Pilsētas vides pētnieku biedrība Grausti. Skrundas radiolokācijas pilsētiņa. Šis objekts pievelk daudzus. Devāmies uz turieni pēdējo reizi, jo drīzumā šī vieta apmeklētājiem būs slēgta. Šoreiz starp mums bija gan cilvēki, kuri pilsētiņā bijuši vairāk kārt, gan tādi, kas šeit ir pirmo reizi. Šī pilsētiņa viņa bija Krievijas sastāvā vēl vairākus gadus pēc neatkarības, tādēļ, kad radars, kas bija darbojošais Dņepra Krievijas pusē, bija ļoti svarīgi tas, kad šis radars vēl joprojām darbojās, līdz kamēr viņi varēja uzcelt jaunu. Tad, kad Krievijas armija aizgāja, tad pilsētiņa bija gandrīz vai ideālā stāvoklī. Kad es šeit biju pirmo reizi 2008. gadā, tad visas mājas bija ar logiem, ar durvīm. Un principā te viss bija noslēgts, aizslēgts. Kad šeit bija pirmo reizi, interesanti noteikti bija tas, ka viss bija top stāvoklī. 2007. gadā piekļuva tur nebija brīva. Tur bija jāraksta iesniegumu uz kaut kādām valsts vai nekustamo īpašumu iestādēm, bet to visu varēja noorganizēt. Tagad tas viss ir bišķi savādāk, kā mēs to redzam. Pirmo reizi es biju, neatceros cik sen, pirms kādiem 10 gadiem varētu būt. Varbūt nedaudz mazāk. Ko es atceros? Atceros, ka viss bija dabīgi, viss bija aizaudzis, viss bija dabīgi tā kā pamests, nevis tā kā tagad. Īstenībā tur tā galvenā iela, kas nāk iekšā, tur pat var redzēt, ka tur ir notīrīts sūns un smilts, kas aug uz trotuāru un zāli, kad viss ir tā kā iekopts. Tā kā bezmaz pamestā pilsētiņa ir jauna infrastruktūra. Pirmo reizi par Skrundas pilsētiņu es dzirdēju no savas draudzenes Diānas, jo viņa bija atbraukusi šeit ar draugiem ekskursijā. Viņa stāstīja, cik šeit ir baisi un ka te viss izskatās, tas, ka tā ir pilsēta, kurā, tā kā līdzīgi Černobiļa, kur dzīvoši cilvēki, bet viņi ir pamesti. Un staigājot pa pilsētiņu, visi tie dzīvokļi, mājas ir reāli, ieejot, piemēram, kādā dzīvoklī izskatās, tur var redzēt, kur ir bijusi virtuve, guļamistabas, viss tā, tā forši. Es biju dzirdējis to, ka viņi ir pamesta militārā pilsēta, kaut kas tam līdzīgs. Un ka te ir daudz pamestu ēku un te ir interesanti. Man būtu interesanti pastaigāt pa dzīvokļiem, apsīties, kā viss izstāsta tagad. Noteikti vēlreiz visi izstaigāt kaut kādas varbūt kambarīšus, kur nav būtis, kas nav redzēts, apbildēts, apfilmēt, un tas būs arī viss. Tātad, kā jau es stāstīju, tā būtība pilsētiņai bija tāda, kad blakus bija radari. Viņi skenēja gaisu, lai varētu redzēt, vai teiksim tā, kāda raķete nelido. Un tad visiem objektiem blakus bija pilsētiņas, un arī šī bija pilsētiņa, kas atradās blakus 2 radariem. Krievijas puse maksāja Latvijai par pilsētiņas izmantošanu. Un tad tika parakstīts līgums, un Krievijas armija tika izvesta no šejienes. Kad Krievijas armija tika izvesta, tad pilsētiņa bija perfektā stāvoklī. Tagad mēs varam apskatīties, ka šeit ir ēdnīcas telpa, un, kā mēs redzam, viss ir izdemolēts, ir palikušas tikai sienas. Nebija pareizi atvērt šo vietu publiski, jo tagad šeit staigā pus valsts cauri, katrs paņem, ko grib līdzi, katrs uzzīmē kaut ko uz sienas, tad vēl kaut kādi mūžiki zaļās drēbēs skrien, bļauj un šauj, un taisa savu barikādes. Īstenībā tas man nepatīk no armijas puses, ka tur ir citām ēkām ir logi aizsisti ciet un sataisīts kaut kāds šaujam lūks, lai viņi var trenēties, bet viņi tādā veidā arī atņem daļu no pilsētas. Vispilgtāko piemēru mēs redzējām tikko iebrauca smagā mašīna tā dēvētajā pamestajā pilsētiņā un ieved plastmasas toaletes. Izmaiņas, varam redzēt. Izmaiņas žēl, kad ir sagāzusies tā sporta zāle un šautuve, bet tas tikai dabīgi un dabiski. Tas, kad viss ir izstaigāts, izbraukāts. Es nezinu, vai skatītāji redz, bet
no manas skatu punkta. Visi pagalms starp daudzdzīvokļu mājām ir izbraukāti, kaut kādi vīrieši atkal spēlē šaudīšanos un atstāja savas mašīnas, skrien pa daudzdzīvokļu māju, bļauj, kad esot kaut kāds ienaidnieks šauj. Tur tālāk kaut kāda ekskursija grupa, izstāsta tur jaunās māmiņas, stumjās ar rātiem iekšā, blakām tur Latvijas armija. Imitē šaušanu, kā mums teica, jā, mēs slimnīcā arī nekad netikām, tas nav forši, jo tur tik imitēti šāvieni. Tā kā pat tāda izvandīta ķeseli, ko te var vairs. Nu, tīri tā, aiz, atmiņām jau var atbraukt, jā. Vai prieks staigāt īsti nezinu. Izmaiņas vēl noteikti, jā, agrāk es nebūtu redzējis, ka tur pie mājas vienkārši vanna ir izmesta pa logu. Tas nav cool. Tagad mēs atrodamies ūdentorņa pamestē, kā jūs redzat, viņš ir pilnīgi sagrauts. Tā, ko par šodien vispār varu pateikt? Šodien mēs bijām iztaigājuši visu pilsētu, bijām arī kara daļā. Tā kā jūs redzat, mēs esam ļoti augstu. Tas ir vislabākais novērošanas points visā apkārtnē. No šeit var redzēt visas 10 dzīvojamas ēkas, slimnīcu, kara daļu ar garažām. Kopumā šodien bija ļoti forša diena. Paldies, ka bijāt ar mums, skatieties mūs, likes un share.